Pagātnes un nākotnes notikumi. Es jums parādīšu. Turaida. Ko es te daru? Nu, to pašu, ko visi 40 gadnieki. Tuvāk pie dabas. Bet, ja nopietni esmu pļavā, dabiskajā pļavā, kura ir mājvieta putniem, kukaiņiem, kura mācīs nākamās paaudzes un kura joprojām māca mums aizmirstās zināšanas. Redz, raspodiņš. It kā nevainīgs, tā kā kaimiņiene, kura saka, es jau neko, un tad gluži netīšām izstāsta visu, par ko nevajadzētu. Reku, rasa uz raspodiņiem. To agrāk sievas vāca agrās rīta stundās skaistumam. Nu, es ar šeit tad, bet man laikam nepalīdz. Nātre ir pierādījums tam, ka ne viss, kas ir dabā, ir draudzīgs. Toties, cik daudz vitamīnu, tas gan. Pelašķīts, vecs mīļš draugs, bet tāpatās kā ar radiem laba daudz nevajag. Re, vecā mīļā kumelīte veselībai. Un te savvaļas piparmētra. Tējai nomierina un labai elpai. Bet, ja pa daudz, tad skriesi un ne uz Rīgu. Nu ja, kā jau teicu, dabiskā pļava ir mājvieta daudzām radībām. Kukaiņiem, putniem, bitēm. Un ja šīs pļavas izzūd, kur viņiem palikt? Bite nav iemācījusies apatekšņot betonu. Bet, ja nopietni, tad jā, dabiskās pļavas ir vērtība, kuru šad tad aizmirstam un nenovērtējam. Ja tevi tas interesē, 21. jūnijā īstajos Saulgriežos šeit pie mums Turaidā tiks organizētas ekskursijas pa dabiskām pļavām. Būs iespēja iepazīt augus, tos pasmaržot, uzzināt to nozīmi un labumu, ko tie dod veselībai. Tiekamies Turaidā!